Ja manas attiecības ar Dievu ir tik maz vērtīgas, un es vienmēr izvēlos kaut ko pretējā, tad jautājums, nu tad jāatgriež pie tā, kungs, šķīstī, radi manī šķīstu sirdi. Radi atjauno manī, tu sadraudzību ar svēto garu, neraidi mani prom no svētā gara, ļauj man dzirdēt tavu balsu atkal. Un ja tu esi baudījis sadraudzību ar to kungu, tādu patiesu, tad man liekas, nu, tev visu laiku ir tā vēlme atkal no jauna meklēt šo sadraudzību ar to kungu, jo tā ir tik brīnišķīga. Tas maina, tas atjauno, tas atbrīvo, tas dziedin vēl jau vairāk, ja sadraudzība ar to kungu vēl. Tu redzi, ja tu esi bijis sadraudzībā un tu kalpo Dievam, vēlāk sludinot vai lūdzot par slimajiem, un šī, ko es laiku pavadīju sadraudzībā, vēl joprojām Dievs turpina runāt uz tevi. Un tā ir tā brīnišķīgākā lieta, ja, ka Dievs turpina liecināt par kaut ko sirdī, un tad tu lūdz, un Dievs apstiprina ar kaut kādām līdzējošām zīmēm, un to tā sadraudzība dara ar to kungu. Ja.